Re, viss ēters ir te! Vakar tika ziņots, ka trešdien Latvijā konstatēta 4885 jauna COVID-19 gadījuma. Tikmēr Nacionālā veselības dienesta apkalpotā informācija liecina, ka Latvijas slimnīcās vakar ārstējās 663 COVID-19 sasirgušie. Kādas prognozes par turpmākajiem scenārijiem, ja vīrusu skarto pacientu skaits slimnīcās tuvākajā laikā būtiski palielināsies? To šorīt pārunāsim ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktori Lieni Cipuli. Labrīt! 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 Skaitļos, protams, mēs redzam strauju vīrusu pieaugumu. Omikrons jau dominē arī mūsu valstī. Kādā režīmā šobrīd strādā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbinieki? Kā šo darba režīmu izjūta darbinieki? Un, nu, cik, teiksim, ir tāds vidējais dienā izsaukums skaits? Vai to skaits arī pieauga? Kopumā jāsaka tā, ka izsaukums skaits ir pieaudzis. Jauno decembra vidus mēs redzējām tādu kopējo izsaukumu skaitu pieaugumu, kas bija saistīts ne tikai ar to, ka bija COVID-19 pacienti, bet mēs kā vienmēr novērojām tādu atsitienu no iepriekšējā perioda, kad hroniskie pacienti nevarēja nokļūt laicīgi iespējams ārstniecības iestādēs stacionāros, un izsaukums skaits pieauga. Un otrs, kas pieaudzēja izsaukums skaits, šajā periodā ir tas, ka tiešām šogad ir ļoti daudz traumu. Bieži vien ir laika apstākļi, kas saistīti ar slidenām ietvēm, ar negadījumiem dažādiem, arī ceļu satiksmes negadījumiem, un arī tas kopumā ir atstājis ietekmi uz izsākumu skaitu, kas pašlaik ir nedaudz augstāks kā vidēji iepriekšējā laikā. Runājot ar abu lielo slimnīcu vadītājiem, šonedēļ viņi atzina, ka pat laban pacientu skaita pieaugums tieši slimnīcās ir tāds lēzens un ir sajūta, ka vētra sekos. Kāda ir tā jūsu prognoze un cik gatavs jūsu dienas cirtai vētrai un cik lielu vētru vispār mēs varam pārlaist? Jo nu, tas, ko iezīmē ar to omikrona pieaugumu, nu, tās prognozes ir diezgan dramatiskas. Jāatzīst, prognozes patiešām ir nu, tādas satraucošas, un, protams, ka pašlaik kopumā sistēmā notiek liels darbs, lai gatavotu šai iespējamai pacientu pieplūdei. Jāatzīst arī tas, ka omikrona paveids tiek novērtēts kā tāds, kur stacionēšana ir nepieciešama retāk, kā arī daudz retāk veidojas smaga slimības gaita ar augstu plūsmas skābekļa nepieciešamību, kas varētu aizņemt intensīvās terapijas gultas. Tomēr tiešām šī masveidīgā saslimšana, kas notiek, un mēs redzam to visapkārt, es domāju, katrs savā darba vietā, skolās, kas saslimušo ļoti daudz, tātad tomēr proporcija ir tāda, ka apmēram 3-5% no pacientiem nonāk slimnīcās. Ar to mums ir jārēķinās, un līdz ar to nu, nevarētu teikt, ka mēs varam būt mierīgi, ka slimnīcas nepieredzēs šo vilni. Otrs ļoti nozīmīgs faktors, protams, ir arī tas, ka slimnīcām jāvērtē situācija attiecībā pret hronisko pacientu uzņemšanu. Tieši pašlaik jau novērojam to, ka terapijas pacientu nodaļas pildās ātrāk, un arī tas var radīt papildus riskus tam, ka kopumā slimnīcas patiešām var piedzīvot ļoti augstu noslodzi, kā arī pacientu uzņemšana var tikt kādā mērā ietekmēta. Tad sanāk, ka pastāv iespēja, ka var nākties arī prioritizēt pacientus. Jūs minējāt gan, teiksim, tiek nogādāt slimnīcās COVID pacienti, gan arī tiem, kam, nu, kā jūs vārdiem sakot, atsitiens no iepriekšējiem viļņiem ar hroniskām saslimšanām. Nu, pacientu prioritizēšana notiek vienmēr, kad sāk pietrūkt resursu. Un mēs redzējām arī iepriekšējā laikā, kā sākotnēji tiek atcelti pakalpojumi, plānveida pakalpojumi, vēlāk jau tiek vērtēta tieši arī akūto pacientu uzņemšana. Mums ir jāskatās, protams, katru dienu, kamēr vien slimnīcās ir kapacitāte un veselības aprūpes sistēma tiek galā, nekādu pacientu prioritizēšana nenotiek kopumā. Bet, protams, situācijai mums ir vajadzīgs atbrīvot resursus smagāk slimajiem tiem, kam tas ir vairāk nepieciešams, tad šādi pasākumi var tikt veikti. Cik ļoti lielā mērā dienesta darbu šobrīd varbūt ietekmē vai traucē tas, ka slimo paši mediķi vai nonāktu kontaktpersonu statusā paši mediķi, autovadītāji, visi jūsu darbinieki?
Katru dienu mēs redzam, ka saslimstība arī dienestā kopumā pieaug. Jāatzīst, jā, dienestā strādā vakcinēti cilvēki un vienalga pašlaik mums uz darba nespējas tieši COVID-19 dēļ atrodas 63 darbinieki, bet tas, kas ir varbūt ietekmējoši kopumā, ir tas, ka kopējais darbinieku skaits, kas atrodas darba nespējā, pat nesaistīti ar COVID-19, ir ļoti liels. Un tas šajos laikos ir saistīts gan ar to, ka darbiniekiem bieži vien ir šie izdegšanas simptomi un problēmas ar pašu kronisko saslimšanu pārsnāšanos, gan arī tas, ka ģimenes locekļi bērni slimo un arī tas rada darba nespēju. Un kopējais darbinieku skaits, kas pašlaik atrodas prombūtnē slimības dēļ, ir apmēram 300 darbinieki. Tā kā tas ietekmē, protams, dienesta darbu, jo tas sastāda 10% no kopējā darbinieku skaita. Tikmēr testēšanas laboratorijās veidojas garas rindas pēdējo nedēļu laikā. Nu, tiek minēts, ka daļa no tiem ir skolēni un skolotāji, kuri vēlas atgriezties no karantīnas, bet publiskajā telpā izskanēja ziņa, ka lielās rindas uz COVID-19 laboratoriskajiem testiem daļai veido arī tie cilvēki, kuri negrib vakcinēties, bet bieži testējas cerībā iegūst šo pārslimošanas certifikātu. Kas jums būtu sakāms šai sabiedrības daļai? Man ir grūti komentēt šādus pieņēmumus, lai gan tie varētu tādi arī būt, ņemot vērā, ka certifikāts tomēr ir tas, kas daudzus interesē sevišķi tos, kas nav vakcinējušies. Gribu norādīt, ka par testēšanas kapacitātēm un jaudām pašreiz ir bažas, cik ilgi tās spēs uzrādīt mums patieso situāciju. Un tas, ko no neatliekamās palīdzības dienesta puses var teikt, jā, tad, kad testēšanas jaudas kļūst nepietiekamas, dienestā mēs izjūtam to, ka pieaug to izsākumu skaits, kuri ir saistīti ar neapstiprinātu COVID-19 diagnozi, respektīvi cilvēkam ir simptomi un viņam ir bijis kontakts, bet cilvēkam šī diagnoze nav apstiprināta. Tas, protams, palielina riskus kopumā arī mūsu darbiniekiem. Līdz ar to jāsaka, ka mūsu visu uzdevums galvenais ir, lai tie cilvēki, kuriem tiešām ir simptomi, laicīgi nonāk uz testēšanas iespējām, un mēs varam arī laicīgi piesaistīt gan ģimenes ārsts var ātrāk rīkoties, gan arī mēs, dodoties izsākumos, jau varam pieņemt izsvērtus lēmumus par hospitalizāciju. Ir tāda sabiedrības kopēja interese par to, lai tieši tie, kam tas ir vairāk nepieciešams, tiek pie šī pakalpojuma. Mm-hmm. Šodien arī runājot, epidemiologi mums ir norādījuši, ka iespējams šis jau ir tas brīdis, kad vajadzētu atkal pieķerties stingrākiem ierobežojumiem. Savukārt veselības ministrs ir teicis, ka nu, ierobežojumus varētu pārskatīt, ja slimnīcās būtu vairāk nekā 800 vīrusa skartie pacienti. Kurai politikai jūs piekrītat, ka vajag darīt to preventīvi vai tomēr mēs varam gaidīt līdz kaut kādam nosacīti kritiskajam līmenim un tad tikai iet ar tiem ierobežojumiem. Es ļoti ceru, ka mums izdosies tieši ar sabiedrības atbilstošu pareizu uzvedību panākt to, ka mēs nepiedzīvosim ļoti, ļoti augstu šo vilni, mums viņu izdosies placināt, un to var darīt katrs ikdienā, lai mums nebūtu jāpieņem lēmumu par ierobežojumiem. Vēl vairāk es domāju, ka šis ir tas brīdis, kad runāt par stingriem ierobežojumiem varbūt arī nebūtu vispareizākā rīcība, jo strauja saslimstības samazina vai apturēšana, ņemot vērā omikrona kopējo norisi un gaitu, nu, varētu radīt to, ka mēs piedzīvotu pavasarī nākamo un otru vilni. Mums laikam ir svarīgi, lai sabiedrība kopumā imunizētos, bet lai tas process notiktu pietiekami lēzeni. Un tas tiešām nozīmē to, ka mēs ikdienā ievērojam visus ieteikumus, kas ir sniegti, lai nebūtu jāpieņem lēmumu par ierobežojumiem. Protams, situācijā, kad mēs redzēsim ļoti lielu slimnīcu pārslodzi, var tikt pieņemti lēmumi par strauju saslimstības līknes apturēšanu, bet sabiedrības kopējās intereses pašlaik būtu disciplinētai, lai šādus lēmumus nevajadzētu pieņemt, tas noteikti nāks par labu kopumā gan ekonomikai, gan mūsu sadzīvē, gan arī tam, kā mēs cik ātri sagaidīsim pavasari, un es ceru, ka uz vasaru visi būsim imunizējušies, gan vai izslimojot, vai vakcinējoties, un vasaru varēsim jau